Tu gribi pipari sacīs? Cilvēki, es to uzskatīšu kā uzbrukumu, ja tu vēlreiz tā izdarīsi. Es tev brīdinu, un tā kā tu tikko kā darīji, ka grūstījies. Es tev brīdinu. Pirms nedēļas sociālajos tīklos plaša auditorija sasniedz video, kurā viens no skaļākajiem dažādu protestu dalībniekiem, Jānis Sonders, vecrīgā uz ielas satika Saeimas deputātu Juri Pūc. Viņš sekoja politiķim, rupi lamāja viņu un to visu translēja internetu tiešraidē. Tici man, tā ka jūs termiņš beigsies, gan jūs ar rādus atradīs, gan draugus, jūs visi tiksiet tiesāt. Jūs visi tiksiet tiesāt un augstākais sodamērs. Es ceru, ka uz to laiku mēs arī atjaunošanim pakāršanim nošaušam. Sonders draudus Pūcam izteica pēc piketa pie Saeimas, kur pulcējās ugunsdzēsēji, kas ir pret vakcinēšanos. Tajā pašā dienā līdzīgus izteikumus Sonders veltīja finanšu ministram Jānim Reiram. Atceraties, jums nebūs laikā izbēgt. Es palūkšu no savas puses, es domāju, ļoti daudz tautā piekritīs, piemērot jums augstāko sodamēru. Vēlāk savā YouTube kanālā Sonders rupjo izrunāšanos skaidroja ar to, ka deputāts Pūce viņu uzvilcis, grūstoties. To gan video nevar redzēt, un Pūce mums atbildēja, ka noteikti viņu nav grūdis. Sarunā ar Reiru gan Sonders, kā pats uzskata, bijis ļoti cieņpilns. Pēc tam, kad video kļuva populārs, policija uzsāka kriminālu procesu par huligānismu un papildus par narkotiku glabāšanu. Policisti šo personu, kas draudēja un izturējās agresīvi, identificēja. Mēs noskaidrojām viņa atrašanās vietu un viņš tika aizturēts. Un kratīšanā pie viņa tika izņemta arī maisiņš ar augu izcelsmes vielu, kas iespējams ir marihuāna, bet tas tika skaidrots ekspertīzēs. Šī nav pirmā reize, kad par YouTuberi Sonderu ziņo policijai, taču līdz šim likuma pārkāpumus viņa uzvedībā nekonstatēja. Pirms diviem gadiem viņš uzmācīgi centās sazināties ar pētnieciskās žurnālistikas centru Rebaltika saistībā ar publikācijām. Zvanījis, rakstījis un sūtījis ziņas, ka žurnālistēm būs jāatbild par vārdiem, ka satiks uz ielas, ka tiks klāt, apsaukājis necenzētiem vārdiem. Sonders arī ieradās Rebaltika birojā ar sēru vainagu. Pēc tam policija to visu izmeklēja un beigās secināja, ka krimināla procesam nav pamata, jo nav bijis kā reāls fizisks apdraudējums. Aizsūtīja ziņas WhatsApp Ingai Spriņģei. Atbildes vēl joprojām nebija. Valsts policija uzskatīja un prokuratūra piekrita, ka vajāšana no Sondera puses nav notikusi un ka šādi viņš pauž savu pārliecību. Pēc lietas izbeigšanas ziņu sūtīšana turpinājusies, un ar viņa agresīvo izturēšanos saskārās arī citi mediji. Kā jums ir būt prestitūtā? Kā ir saņemt naudu? Ei, kas tas bija tagad? Tā! Gada sākumā Sonders ar domu biedriem izaicinoši izturējās ieraugot LTV mašīnu. Viņš arī traucēja televīzijas filmēšanas grupai, piemēram, atspoguļot Aināra Šlesera organizēto pasākumu pie brīvības pieminekļa. Saķeršanās ar Sonderu bijusi arī Rīga TV 24 žurnālistam. Mūsu konflikts bija tāds, ka es vienkārši gāju no pastaigas, viņš nāca pretī, es ņem lūdzu netuvoties, viņš nāca klāt, es viņu pastūmu malā un gāja tālāk. Par to bija viņa iesniegums par mani, ka es ņem esmu uzbrucis. Mala mediju! Ceriņš stāsta, ka pēc tam Sonders viņam izteicis draudus gan Facebooka tiešraidēs, piemēram, par rīkles pārgriešanu, kas gan vēlāk izdzēstas, gan gribējis satikt uz ielas pirms raidījuma, gan arī sūtījis ziņas. Visus vārdus neizrunāšu. Attiecīgais bērns Ceriņa, mēs vēl tiksimies un šoreiz būšu gatavs atbildēt. Noriskē, attiecīgais bērns Noriskē, un tu tiks neutralizēts ēterā, ja pastieps roku manā virzienā. Un tava, akal slikts vārds, sieva ar savu sīko bērnu smerdeli, to tiešādē skatīsies. Ceriņš, Rebaltika, TVNet un žurnālistu asociācija pavasarī policija rakstīja kolektīvu iesniegumu par iespējamu vajāšanu un draudiem. Taču policijas secinājumi bija līdzīgi kā iepriekš. Pēc visa šī man pat vairs nav tik daudz nepatīkama komunikācija ar to pašu agresoru, kurš man rakstīja visu tās īziņas, tur pārgriezis sev vēnu, skuci tāda un tā tālāk. Nu, visu tās strāzes, kas nāc ārā. Bet man ir ļoti nepatīkami komunicēt ar policiju. Es jūtos daudz pazemotāk un pretīgāk saziņā tieši ar policiju. Jo pēc tam arī atceršas ar policiju tādā neformālā tikšanās un sarunājos. Un tā policijas nostāja ir, ka jūs esat publiska persona, jums ir jābūt gatavai, ka pret jums tā var izturēties, audzējiet psiholoģisko noturību. Pirms divām nedēļām prokuratūra pievienojās policijas secinājumiem, ka krimināla process nav sākams. Jāsacina, ka Jāņa Sondera saziņa ar žurnālisti var tikt vērtēta kā nevēlama saziņa.
taču dotajā gadījumā iztrūkst subjektīvā puse, proti nodoms iedvest bailes. Turklāt krimināla likumā nav paredzēta krimināla atbildība par pieklājības normām neatbilstošu saziņu. Sonders nav pats redzamākais dažādu protestu akciju dalībnieks, un ja nebūtu verbālais uzbrukums Saeimas deputātam Pūcem, iespējams daudziem tā arī paliktu nezināms, domā dezinformācijas pētniece Nika Aleksejeva. Viņš šādas aktivitātes veids jau ilgi. Progresijas līmenī, manuprāt, ar laiku tā ir kāpinājusies, jo ir redzams, ka ir nepieciešamība pievērst sev lielāku uzmanību. Nedēļā pirms aizturēšanas Sonders Facebookā publicēja ziņu, ka meklē cilvēkus, kas gatavi piedalīties viņa troļļu fermas veidošanā, ar ko parasti saprot anonīmu interneta kontu uzturēšanu. Jā, tā ir pirmā reize, kad mēs piefiksējam tādu ļoti atklātu uzsaukumu, veidot tieši viltus kontus un to tiešām saukt par troļļu fermu. Jo parasti tas notiek, kad tas tiek organizēts, un tad mēs atklājam jau tos pašus troļļus un identificējam jau šos tīklus. Šajā gadījumā mēs redzam jau to pašu pirmo soli. Kā arī Gestapo mašīna. Jā, reka visi mūsu Gestapo varoņi. Jā, Gestapo, va pierenbitezīk, heil! Ņemot vairā, ka Sonders jau iepriekš nonācis policijas redzeslokā gan par administratīviem, gan kriminālu raksturu pārkāpumiem un iepriekš sodīts, par ko tieši policija neatklāja, viņu gribēja paturēt apcietinājumā, bet tiesa tam nepiekrita. Ņemot vairā šīs personas iepriekšējo pieredzi un iepriekšējās darbības, kā arī potenciālu iespējamam darbību atkārtojumam, valsts policija lūdza tiesai piemērot apcietinājumu, Tiesa šo prasību noraidīja, bet personai ir piemērots drošības līdzeklis policijas uzraudzību. Tad, kad tauta pārņems varu valstī, tad jūs tiksiet tiesāt kā noziedznieku, un es personīgi lūkšu un aicināšu, lai jums izpildu augstāko soda mēru Latvijas televīzijas tiešraidē – pakāršanība nošaušana. Atbildot uz de facto jautājumiem, Sonders pirms nedēļas sākto kriminālu procesu nodēvēja par mēģinājumu viņu iebiedēt. Viņš apgalvoja, ka draudi likuma izpratnē no viņa mutes nekad neesot izskanējuši, bet politiķu, policistu un žurnālistu virzienā viņš esot izteicis reālus faktus.